Re, viss ēters ir te! Mākslinieki ap Jotrā Kirjušas izstādes Tēmturis Meš impulss ir Instagram seriāls, arī Tēmturis Meš ļes, kura ideja ir saistīta ar pandēmijas situāciju, kad dzīvā māksla pieejama tikai teikt, konservētā veidā un cilvēki daudz laika pavada mājās. Izstāde galerijā Istaba būs šī projekta radīšanas brīžu dokumentāla un mākslinieciska fiksācija, ko gan aplūkot pagaidām varēs tikai caur skatlogu un stāsta Ilze Strenga. Mākslinieks Piotrs Kirjuša uz galerijas istaba grīdas kārtos savus akvareļus un fotogrāfijas. Tie ir mirkļi, kas radušies kā laika fiksācija. Paralēli tika uzņemts Instagram seriāls Mešs – Ļes, un Piotra darbs izmantoja filmiņu vizualitātei. Darbi aizņems visu galerijas sienu. Sarunas notika lielā tempā un vajadzēja noķert mirkli. Skaties mazā ekrāniņā un zīmē. Es gan fiksēju vairāk situāciju, nevis portretisko līdzību. Visus darbus es sakārtošu uz vienas sienas. Tur būs arī mani vērojami par citiem cilvēkiem. Instagram seriāls Mešs – Ļes ir pirmais vairāk sēriju tieši saistas darbs, kas tāpēc pēc mūsdienu krievu dramaturģes Poļinas Borodinas lugas Mešs. Tā ir varoņu monologu virkne, kurā tiek izstāstīts pazudušas studentes stāsts. Epizodes ved izmeklētāji un arī skatītāji no viena liecinieka pie nākamā. Viens izmeklētājs ieraksta savus audio, tā kā to, ko viņš ir uzzinājis par notikumu, viņš ieraksta viņu, nevis pieraksta un atskaitās, bet ieraksta diktafonā. Un tas bija kā labs tāds pavadiens šim laikam, ka patiesībā mēs visu digitalizējam lielākoties, un no tā radās ideja. Aktieru ansambles ir starptautisks, arī mūsu zvaigznes – Andris Keišs un Guna Zariņa. Instagram seriāla valoda ir krievi. Darbības ideja piespēlē režisore Liena Šmukste. Te ir Guna Zariņa, kur mēs arī filmējām tādu laiku. Sandija Daugāna ir pašā sākumā. Dramaturģiskajā darbā ir līdzīgi, ka meitene paskatās uz savu ģimeni nedaudz savādāk. Un tur var būt dažādi atrisinājumi. Katrs skatītājs beigās var ieraudzīt kaut ko citu, vai tiešām tā meitene aiziet bojā, vai viņa izvēles var būt nedaudz citu dzīvi. Man ir Instagram konts, kur ir fotogrāfijas par manu dzīvi. Seriālu arī demonstrē Instagram kontā un veidojas kopīgs stāsts par dzīvi. Izstāde Mešs no 12. aprīļa aplūkojuma galerijā Istaba un ir Instagram seriāla tapšanas procesa dokumentāla liecība. Ilze Strenga, Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.